Meistars no Kalnienes, kurš var visu. Ja neprot, tad iemācās un izdara, un jo sarežģītāks darbs, jo interesantāk pašam. Tas ir Aivars Zelčs, kurš savu hobiju, darbu ar metālu konstruēšanu un restaurāciju gadu gaitā pārvērtis par maizes darbu. Man savs hobijs bija ar motocikliem, es viņus būvēju pats un gan būvēju, gan restaurēju, kas arī redzams tālāk ir te šur un tur. Tādas iezīmes vēl palikuši no vecajiem laikiem, teiksim tā, un viss sākās ar to. Un attiecīgi, lai kaut kādas tur tās darbības veiktu, man tur vajag vienu instrumentu, otru, trešo, un tā tas viss sāka apaugt ar vienu vairāk un ar vienu vairāk. Un no mājas garāžas jau bija tā sajūta, kad ir pa šauri, ir par maz, vajag vairāk vietas, vajag vēl vienu instrumentu un vajag vēl vienu iekārtu, lai panāktu tieši to rezultātu, kādu es gribu. Nu, un tad tas viss, protams, no hobija pārvērtās par ikdienas darbu. Šobrīd Aivara uzņēmums plaši atpazīstams ar CNC frēzēšanu, metālapstrādi un individuāla dizaina mēbeļu ražošanu, kas kopsumā ir uzņēmuma lielākais trumpis. Es varu izgatavot to lietu pilnībā, no sākot no metāla kronšteina, kas atrodas iebetonēta zemē, un beidzot ar izkārtni, kas ir iegravēta, nokrāsot un apstrādāta. Koka stabiem vai metāla stabiem. Uz ko es arī esmu tā kā licis uzsvaru, tā ir spēja strādāt ne tikai ar vienu materiālu. Kā stāsta meistars, viens no interesantākajiem un pieprasītākajiem darbiem ir tieši CNC frēzēšana, kas prasa pacietību un prasmi apieties ar tehnoloģijām. Šis pats process man pašam diezgan labi patīk. Man varbūt nepatīk tur stundām pie viņa sēdēt un tur skatīties viņai līdzi, bet man patīk tas, ko es varu ar viņu panākt. Labi, es pamēģināšu te palaist vienu procesu. Lai man turpina. Gan alumīniju frēzējam, gan saplāksni, gan plastikātus kompozītus. Šis konkrēti ir veidots pēc 3D modeļa, pēc fotogrāfijas kāpņu elements priekš pils restaurācijas darbiem. Jā, parastas ģeometriskas formas vispār nav problēmas. Te var redzēt, kas burti un formiņas, tas viss ir salīdzinoši vienkārši. Individuālā dizaina mēbeles, dekori, vides objekti, gravējumi un 3D modelēšana. Tā ir tikai daļa no plašā pakalpojuma klāsta, kas gadu gaitā šeit izveidojies. Sāku es ar ceļazīmu izgatavošanu, kas bija tāds īslaicīgs, bet ļoti labs projekts uz Norvēģiju. Pēc tam viss pamainījās, tad sāku darīt. Ar to pašu frēzi tā sāku darīt visas citas lietas. Šeit es griežu, metinu, griežu ar plazmas iekārtu, ko es pagājušajā gadā esmu iegādājies, lai varētu paplašināt to savu produkcijas klāstu. Sāku izgatavot šādas tādas apkures krāsniņas, atkritumu tvertnes, dažādi statīvi, stendi, kronšteini, celtniecībā izmantojamas metāla konstrukcijas. Tāpat sametinam, izgatavojam vajadzīgajās formās, aizsūtam uz cinku. Nu, tas kā piemērs, un te mums ir stends, piemēram, viņš būs izvietots parkā. Iebetonēsim pamatni, metāla kāju saucamo, un pieskrūvēsim stendu. Pēc gadiem, ja stends sapūs, paņemsim nākošo koka konstrukciju, uzskrūvēsim un dzīvosim tālāk. Pēc 15 nodzīvotiem gadiem Rīgā Aivars atzīst, ka lielpilsētas iespējas, protams, ir plašākas. Taču sirds tomēr piederot Kalnienai, vietai, ar kuru saistās arī nākotnes plāni. No viena cilvēka darbnīcas, lai tas pārvēršas par reālu ražojošu uzņēmumu, tas varbūt ir tas mans mērķis, kas ir saistīts ar šo vietu, jo es gribu darīt to tieši šeit un gribu attīstīt gan šo vietu, gan uzņēmumu. Man patīk arī pilsēta, man patīk tur esošās izklaides iespējas, nezinu, kinoteātris, liels veikals, viss pārējais, bet man nav problēmas turien aizbraukt, to visu izdarīt, atbraukt atpakaļ un turpināt dzīvot šeit, kur man patīk dzīvot. Atzīstot, ka uzņēmējiem būtu nav viegli, taču interesanti gan, Aivars turpina izglītoties. Šobrīd cer arī uz atbalstu Eiropas Savienības projektu konkursā, mērķiecīgi ejot uz uzņēmuma izaugsmi. Pasaulē, kur taisa pilns ar trauslām, īslaicīgām lietām, varbūt tieši mums ir jātaisa lietas, kas kalpo ilgi, ir pamatīgas un kārtīgas. Es tā ļoti lēnām un prātīgi cenšos. Ja man ir kāda lieka naudiņa, es cenšos viņu ieguldīt šeit un tādā attīstībā.
kaut lēnā, bet attīstībā, tā, lai katrs darbiņš nes kādu pienesumu nākotnē. Sandra Zarņēlvis, Cāzers, RedTV.